Un čau, visi apsūdzēja divi. Un es tagad runāšu par tādu lietu, ka man ir Twitch. Jūs zināt, pareizi, Twitch. Un tajā Twitchā es taisīšu live, nu jā, tikai live gaming. Live gaming, koncert Ralfo TV 22. Tāds ir mans Twitch konts. Es tur taisīšu tikai laivus, un šodien jau pirmais laivs. Tā kā ejiet uz Twitch, Control for TV 22, un gaidu jūs laivā. Tā.